priekšā, Dievs, mēs lūdzam, lai tiešām Tēvs, Tu izgaismo visu, kas mums traucē iet pa Taviem ceļiem. Varbūt ir kādas pieturas, kurās mēs sen jau esam apstājušies, Dievs, un mēs nesaprotam, kas par lietu. Bet Dievs saka, sakārto šo savas dzīves sfēru, mīļais bērns, es Tev došu žēlastību, es Tev došu spēku, un tad mēs ejam tālāk. Es lūdzu Tev, Kungs, atklāj mums savus ceļus. Tavi ceļi ir tik brīnišķīgi, Tavi ceļi ir žēlastība un patiesība. Tavos ceļos ir spēks, Dievs. Tu zini, kas mēs katrs esam. Tikai Tu zini, kas mūsos dzīvo, tikai Tu zini, kas mēs katrs esam, Dievs. Tikai Tu zini, mīļais Kungs. Tu zini to, Dievs. Es lūdzu, Dievs, palīdzi mums uzvarēt šo te es, šo te mans, man. Mīļā draudze, mums ir jāielaiž savā dzīvē vienīgais patiesais Dievs. Mums nav jāizdomā savi Dievi. Tev ir jāiepazīst vienīgais patiesais Dievs. Tev ir jāiepazīst Viņa raksturs. Kāds ir Viņš? Un tu nevari pats izdomāt. Tas ir grēks. Tu nevari pats izdomāt Dievu. Dievs ir atklājies savā vārdā. Dievs Tev atklāsies caur savu svēto garu. Un visur, kur Tev sēdz es, visur, kur tas, kas nostāsies pret Dieva atzīšanu, pret Dieva patiesību, kur kaut kas izliks ārā, vienkārši saki klusu mierā. Es vēlos iet Dieva ceļus. Es vēlos, lai Dievs mani veido. Es vēlos, lai Dievs mani vada, lai Viņš mani māca. Un Viņš to dara, ticiet, mīļi, arī caur cilvēkiem. Viņš to ļoti bieži dara caur cilvēkiem. Un ja tu nesaproti to, tad man tevi žēl. Dievs to dara caur tavu vīru sievu, caur taviem bērniem. Caur taviem brāļiem un māsām. Dievs to dara caur taviem mācītājiem. Dievs to dara caur taviem vecākiem. Viņš visur grib tevi veidot, mācīt. Tāpēc esi padarīgs māls. Un nebaidies staigāt Dieva ceļus. Tikai tavā sejā vēlos draudzīties.
Tas nav aptverams. Bet es tev gribu teikt, drosme un bezbailība. Jauns skatījums uz tavu dzīvi.
Es pilnīgi jūtu, ka Dievs atver acis kādiem cilvēkiem. Atver acis plašāk. Atver acis vairāk. Un tevī rodas drosme un spēks kā jaunam lauvam. Skriet šajās sacīkstēs un piepildīt Dieva prātu tavai dzīvei. Un es tev lūdzu. Un es tev lūdzu nekad neapstājies. Nekad neapstājies. Vienalga, kas tavā dzīvē notiks. Nekad neapstājies. Līdz kamēr Dievs pats tevi neizlems paņemt pie sevis. Nekad neapstājies. Nekad neļauj kaut kādām sīkām intrigām, kaut kādiem cilvēku viedokļiem tevi apturēt. Nekad neļauj nogurumam vai nespēkam sevi apturēt. Nekad neļauj finanšu naudas trūkumam sevi apturēt. Nekad neļauj komfortam, slinkumam sevi apturēt. Ej uz priekšu, tu dabūsi spēku. Tu esi tas lauva, tu esi tas ērglis, kurš dabūj spēku no Dieva un nesās šajā uzvaras gājienā. Līdz pienāk tas mirklis, kad tu kā Pāvils varēsi teikt, bet nu nedzīvoju vairāk es, bet manī dzīvo Kristus. Tas ir mūsu augstākais aicinājums, lai Jēzus staigā pa šo zemi caur saviem bērniem, lai viņš dara caur saviem bērniem mīlestības un patiesības darbus. Un tā ir debesu valstība šeit uz zemes. Kādreiz mēs domājam, kas ir debesu valstība, kur viņa ir, kur viņu ieraudzīt. Es tev gribu teikt, paskaties spogulī. Tu esi debesu valstība. Tu esi debesu valstība. Tu esi Dieva ierocis. Tev ir dots tas, kas nav dots otram cilvēkam tev blakus. Tu vari uzvarēt sātana darbus. Tu vari pateikt patiesību tiem, kas nezin patiesību. Tu esi debesu valstība. Jo debesu valstība nenāk redzamā veidā, ka mēs varētu teikt, vot tur ir viņa un šeit nav. Tu esi debesu valstība. Slāva Tev, Kungs. Paldies Tev, Kungs, mīļais. Jā, es tiešām ļoti spēcīgi izjūtu šos vārdus. Jauns skatījums, jauni ceļi, jauni mērķi un drosme un bezbailība. Es domāju, ka šeit ir eņģeļi, kas nes šīs funkcijas. Man tāda sajūta ir, jo tas tik spēcīgi atnāca. Paldies Tev, Kungs! Paldies Tev, Kungs! Slāva Tev, Jēzu! Paldies Tev, Kungs! Jā. Aizmirstami visu, kas aiz muguras, visu veco pagātni, visus vecos grēkus, visas vecās kļūdas, mēs dodamies mums noliktajās sacīkstēs. Bez bailēm, ar jaunu spēku, ar jaunu drosmi, ar jauniem mērķiem. Jā, Kungs, slāva Tev! Slāva Tev! Paldies Tev, mīļais Kungs! Paldies Tev!